kediye dönüşüyor. 50 bin kişi böyle şu durumda gibi bir şeyde Antalya halkı bölgesinde. Потом он, естественно, уже когда собирает повыше, значит, становится, листья опадают, остаются только эти. Со временем, скорее всего, поедем на обед. После обеда... Мрамор, вот. You can see this is a symbol of this region. Само слово Hierapolis имеет два значения. Tad mēs ejam pie Salda ezera, kur ūdens ir ļoti ārsniecisks. Apkārt ezeram atrodas mājiņas, kur cilvēki dzīvo un ārstējas. Milzīga teritorija. Sāla ezera krastos ir baltas smiltis šādas. Šajā Turcijas nostūrī ir daudz vēsāk nekā Lanjā. Jāvelk jau kurtka ir. Un tās skaistās baltās smilts. Redz tāds. Tās ir veidotas kaut kā no speciāli no ezera. Kaut kādiem izgūšņiem. Es nemāku pateikt. Mums kaut kā paskaidroja, bet nu, tas ir kaut kāda procesa, dabas procesa rezultāts. Tās mājiņas tālumā baltās, kur cilvēki dzīvo, kas ārstējās ezera ūdeņos. After we start to feel again all of this, till the 10th century we start again to build all of them, and till the 13th century this place was, you know, something to wind, so, and the people was here, we understand what the